Re, viss ēters ir te! Faktiski divas nedēļas atlikušas līdz Supernovas pusfinālam, kam skaņojas un briest nu, diezgan daudz žūrijas izraudzītie konkursa dalībnieki. Viņi jau nedēļu secīgi cits pēc cita viesojas rīta panorāmā, lai mēs viņus varētu labāk iepazīt. Ja un pusfinālis cer, ko tiksimies šodien, ir ar pieredzi gan lielajā aerovīzijā, gan pašmāju atlases šovu vadīšanā. Justs un viņa dziesma Stranger. Labrīt! Jā, labrīt! Labrīt. Jābies, un arī Ralfs Brieza. Labrīt! Labrīt! Strangers, jeb svešinieks, tu nepavisam neesi ne šim formātam, ne arī pašam konkursam. Nezinu, cik liela loma vispār ir bijusi tavā dzīvē un karjerā šiem diviem Superno un Eirovīziju nu, tikam, grandi konkursiem. Noteikti liela loma, jo, man liekas, ar Superno arī tas tā vairāk man uzlika uz kartes. Un arī jā, tie panākumi, kas bija toreiz, noteikti ļoti iespaidoja man ikdienu un tālāko dzīvi. Jā, protams, man liekas, mūsdienās reizēm mums patīk pieņemt, ka visi jau visu zina, jo ir taču soctīkli, un tomēr, pieņemot, ka ir cilvēki, kas toreiz 2016. Gadu pavisam palaida garām un arī Heartbeat varbūt nav dzirdējuši, ja? Kā tu teitu, kopš tā brīža, kas ir bijis visu šos gadus tavā fokusā, kur tu pats esi bijis, ja, un uz ko koncentrējies pat labam? Manuprāt, nu, ilgs laiks ir pagājis, ja nemaldos jau 7 gadi. Liekas, ka netika ilgi, bet tas laiks skrien ļoti ātri. Pa to laiku, protams, es arī biju, man bija albums, es izdevu dziesmas arī pēc Supernovas, bet pēc tam es vēl 3 gadus braucu uz Angliju, tur es studēju mūzikas producēšanu, un tagad jau gadu pusotru esmu atkal atpakaļ, atgriezies Latvijā. Un ar šo Supernovu gribu nedaudz pieteikt to, ka es esmu atpakaļ, es atkal vēlos muzicēt, dziedāt un turpināt darīt to, kas man patīk. Bet ar laiku tomēr mums pašiem, gan mēs paši drusku maināmies, gan arī cits skats uz lietām un muzikām un procesiem mums ir. Par cik procentiem tu esi cits just šodien nekā to laiku un par cik procentiem? Es domāju, ka pa visiem, es pat teiktu, nu 80, kas ir noteikti daudz, jo noteikti kaut kas jau arī saglabājas, bet jā, tiešām šis laiks ir izmainījis, arī esmu izaudzis. Paudzies, varbūt tā drīzāk varētu teikt. Tagad atskatoties uz tiem video, kas bija kādreiz pirms tiem 7 gadiem, nu liekas, pavisam pilnīgi cits jūs toreiz bija, un šoreiz arī būs pavisam cits jūs. Tad arī vizuāli no tāda performance show viedokļa mēs varam sagaidīt kaut ko atšķirīgu krietni. Ja? Noteikti. Šis te priekšesums būs krāsi atšķirīgs, un arī, man liekas, kā bija iepriekš, un man liekas, arī pati dziesma ir diezgan krāsi atšķirīga. Savās par ko kanējumā. Ir dziesmas, ap citu, Strangers, svešinieks? Tas vienmēr ir tas grūtais jautājums. Nu, par ko ir dziesma un māksliniekam izstāstīt, bet lai tā ieskicētu, es varētu teikt, ka dziesma ir par kaut kādu iekšējo pārdzīvojumu vai pārdomām, par kaut kādām situācijām, attiecībām, par iešanu uz priekšu, atkal spēku gūšanu un par to, ka dzīve turpinās. Nu, ko? Ja jau tik smuki tu tomēr sakoncentrē vārdos to vēstījumu, tad mums arī jādod izpausties tam mākslinieciskajam un muzikālajam. Dziesmu Stranger, lūdzu. Aiziet. And I forgot to call you back. You locked the door, you said you're over it. You didn't speak any sense. How many times did we go through this? Guess I finally lost my patience. I'm done with fighting without a reason. Don't need no conversations. Need some isolation. Separate locations. Cause every time you run away, wish that you come back again. Waiting for the summertime to realize we're outlined. Paralyzed. Trying to find paradise. Now we're just strangers, waiting to be found by somebody else. Nothing's gonna change us, taking out a step our own way. Paralyzed, trying to find paradise. Now we're just strangers, waiting to be found by somebody else. Now we're leaving different time zones, but I sometimes think about you. Watching houses we moved out from gives me shivers every time.
Cause every time you run away, wish that you come back again. Waiting for the summertime to realize we're outlined, paralyzed, trying to find paradise. But now we're just strangers, waiting to be found by somebody else. Nothing's gonna change us, taking out a step our own ways. Paralyzed, try to find paradise. Now we're just strangers, waiting to be found by somebody else. I will make one more confession, yeah. There are moments when I question, was ours the choice to shoot at me? But more I see to fade away. Cause now we're just strangers, waiting to be found by somebody else. Nothing's gonna change us, taking out a step our own way. Paralyzed, try to find paradise. Now we're just strangers, waiting to be found by somebody else.